tā, kristālišķī, tad viņš kļūst par diamantu, un tad viņš ir spožs, spīdīgs, skaists. So he goes from a state which is more or less, not valuable at all, to being the most precious of gems. Tad mēs varam redzēt, kā, teiksim, no viena stāvokļa, kurā viņš ir, teiksim, grafīts, vailoklē viņš jau pārtop galējā stāvoklī par dārgakmeni. So our mind is capable of that transformation. Un arī mūsu prāts ir spējīgs piedzīvot līdzīgu transformāciju. So no question then that holding the Buddha's, that preserving the Buddha's teachings is valuing the Buddha's teachings is very important. Un tad nav brīnums, kad Buddhas mācību saglabāšana un cienīšana ir ļoti svarīga. Verse number 40. All opposition it destroys. No contradiction found within. It yields all creatures dual aims. My pleasure in this system grows. Tad tas pats visu pretestību tā sagrauj. Nav pretrunas rodams tajā. Tā sasniedz visu būtni divējādos mērķus. Mans prieks par šo sistēmu aug. All opposition it destroys. I think that means that, all the sort of internal contradictions or all the flaws in the other teachings are exposed, you see. And only this teaching of dependent arising, harmonious with emptiness, that's the only one that passes the test of logical reasoning. Un tad pirmā rindiņa visu pretestību tā sagrauj, tas šķiet attiecās uz to, ka visu citu mācību vai filosofisko domu, iekšējās kļūdas ar laiku atklājās, bet tieši šī atkarīgā rašanās, tā ir tā, kura ir iekšēji saskaņot un atklāja citu sistēmu kļūdas. So that's why we're plugging no inherent existence, because it's the most reasonable thing. It gets to the truth. That's what gets rid of your delusions, your disturbed mind, your ignorance. And so it's the other systems that have the contradictions. And our system we propose is the one that it just doesn't have the contradictions. So it's the kind of the most reasonable explanation. Un tieši tāpēc mēs uzsveram to, ka nav tādas pašpastāvošas eksistences, jo viss citādi domājošās filosofijas ar laiku nokļūst pretrunās. And dual aims there. It yields all creatures dual aims. Well, I think it means the aim to get out of your own personal suffering, get to your own personal liberation, and also your potential to become a Buddha. You too can be a Buddha, so you too can be completely kind of evolved to the point where you can fulfill the aims of others. Un divējādie mērķi trešajā rindiņā šeit attiecās visdrīzāk uz to, ka ir iespējams sasniegt personīgo atbrīvošanos, ir personīgo laimu, un šis otrs mērķis būtu galējais mērķis, kad mēs spējam būt ne tikai pašvainīgi, bet padarīt laimīgus visus jūtošos būtnes. And verse number 41. For countless ages, for its sake, you gave away repeatedly, at times your body or your life, the ones you loved, a mass of wealth. 41. pāns. Neskaitāmas mūžības, tās labā atkārtoti atdeva, dažkārt savu ķermeni vai savu dzīvību, tos, kurus mīlēja bagātību savu. So this is the Buddha going to, himself training. Before he becomes a Buddha, he has to follow this bodhisattva path. And as we said, that requires a lot of merit, to have this collection of, compassionate deeds to give you the sort of force behind your meditation on emptiness. And un te ir runa par Budu, pirms viņš vēl sasniedz apgaismību, proti viņš neskaitāmas dzīves praktizēja šo bodhisattvas ceļu, lai varētu uzkrāt šos neizmērojamos nopelnus.
the realization of emptiness is the same as somebody going to personal liberation. Tukšuma izpratne ir pielīdzināma tam, kad kāds dodās uz personīgu atbrīvošanos. Although the bodhisattva has the personal mahayana part, as we say, has a more extensive understanding. He knows how to apply more reasonings. He knows how to teach it to a greater variety of people. Personīgi, kas praktizē mahajānas ceļu, vienkārši ir vairāk metožu un veidu, kā palīdzēt citiem. But the basic meditations are the same. Bet pamatmeditācijas ir tās pašas. However, he has to have a much vaster store of virtues, a much kind of a much greater sort of much longer path, to get that sort of the altruism brought to its highest state. Bet šajā ceļā ir nepieciešams vairāk uzkrājuma, ceļš ir ilgāk. Tas ir tāpēc, ka, lai altruismu attīstītu līdz tā galējai pakāpei, tas prasa daudz enerģijas un laika. So that's what he's describing, just mentioning in verse 41. Un tas tiek aprakstīts 41. pantā. And then from there, Tsongkhapa starts talking a little bit more about himself, his approach. Un tad tālāk no šīs vietas Tsongkhapa sāk runāt jau vairāk par savu pieeju. So in the transition, in verse number 42, he says, and when you saw its qualities, this doctrine drew your heart as does a hook a fish. Sad fate for me, not hearing it from you yourself. Un tad 42. pantā, kas ir tāds kā pārējais pants, Tsongkhapa saka, un, kad tu redzēji tās lieliskās īpašības, šī doktrīna aizķēra tavu sirdi, kā āķis uz terzību. Skumjš ir mans liktenis, ka nedzirdēju to no tevis paša. And so when the Buddha first found this path, then it hooked him. It drew him like a hook draws a fish. Un kad Buddha pats pirmoreiz sastapās ar šo ceļu, tas viņu paņēma un gluži kā aizāķēja, gluži kā āķis aizāķēja zīri. And then Tsongkhapa starts talking about himself, sort of a string of beautiful verses saying how he tried to follow the path. Un tad Tsongkhapa sāk runāt vairākos skaistos pantos, kā viņš sāka sekot šim ceļam. First of all, he says, sad fate for me not hearing it from you yourself. So I never met you, the Buddha, in person. I was not there amongst the disciples or the people who actually were able to receive the teachings from you personally when you walked on this earth. Un tad viņš saka, skumjš ir mans liktenis, ka nedzirdēju to no tevis paša, tad viņš it kā nožēlo to, ka viņam nebija tā izdevība, ka viņam nav tā izdevība būt pašam, būt uz klātbūtnē, būt starp viņam mācekļiem, kad viņš vēl staigā pa zemi. Tsongkhapa sort of uses that sorrow that he never met the Buddha in person. He sort of brings that sorrow into the path, as it were. Bet Tsongkhapa izmanto šo nožēlu un izmanto to kā ceļa sastāvdaļu. So that means that he uses the sorrow to make himself determined, determined to be single-minded in his pursuit of the truth. Un viņš izmantoja šo nožēlu, lai radītu apņēmību, stingri koncentrēties uz sekošanu šim ceļam. Just as when a mother has a baby, the mother's mind is always going to wondering how the baby's doing, always thinking about the baby's needs. So his mind is not going to be deviating for very long from practicing the path. Līdzīgi kā mātes prāts visu laiku ir vērsts uz bērnu un viņas domas visu laiku atgriežas pie tā, kā jūtās bērns. Tad arī šajā gadījumā Tsongkhapa nolēma savu uzmanību veltīt